Labdien! Šodien pie mums ciemos pieredzes bagāts ģitārists, mūziķis, komponists, kurš ir sarakstījis vairākus mūzikas albumus un darbojies dažādos mūzikas stilos. Kāds viņu ļoti labi pazīst kā džez ģitāristu, cits ļoti labi atcerās viņu laikmetīgās akadēmiskās mūzikas kompozīcijas, cits savukārt atcerās laiks, kad viņš vēl spēlēja progmetālu, citam atkal ir palikuši atmiņā brīnišķīgi priekšnesumi ar viņu psihedēliskā roka grupas Spāre, Matīs Čudars. Un Matīs ir sadarbojies ar tik daudz Latvijā zināmiem mūziķiem, ka visus nebūtu iespējams uzskaitīt, bet dažas no grupām ir Auziņš, Čudars, Aruķunjan, Nepāriet, Spāre un daudz cits brīnišķīgi sastāv. Un šodien Matīs mums pastāstīs par improvizāciju. Improvizācija. Man, kā varbūt dažs no jums zina, man patīk improvizēt, un man patīk to darīt, jo improvizācija man piedāvā to brīvību un tāpat laikā to lielo izaicinājumu, un tad šī brīvība un izaicinājums, kad satiekas, tad rodas tāds, teiksim, prāta stāvoklis, ko daudz viet to sauc par zonu, tātad nokļūšanu zonā. Un man ļoti patīk šī te nokļūšana zonā. Tas ir gan, teiksim, spēlējot basketbolu, gan, manuprāt, arī dažādās, teiksim, austrumu kultūrās par to runā tieši to stāvokli, kurā tu vienmēr sakot, tu tā kā īsti nedomā, bet tu arī esi pilnīgā fokusā. Un tāpēc man ļoti patīk improvizēt, un tas ļoti bieži notiek dažādos, teiksim, gatavas mūzikas kontekstos, kā, piemēram, džeza standards vai mana kaut kāda kompozīcija, vai, piemēram, vairāk, teiksim, popmūzikas tādā kontekstā, kur tiek iedoti, teiksim, akordi vai kaut kāds ritms, uz kura ir attiecīgi jāspēlē kaut kādas melodijas, bet pēdējos gadus man ļoti patīk improvizēt, teiksim, tā rupi runājot no zila gaisa un tātad ļaut mūzikai iet pilnīgi, kur viņa vēlas, vai pat arī skatīties varbūt kādā brīdī apzināti laust šo te gaitu un iet pilnīgi pretējā virzienā un tātad izaicināt šo te iekšējo radošo dzinuli, meklēt jaunus risinājumus, skatīties, kā skaņas spēj savā starpā aprecēties. Un tā, protams, ir ļoti spontāna māksla, un tam tā līdz galam iespējams nevar sagatavoties, bet ir tomēr lietas, kuras var darīt, un es varbūt varu nedaudz mēģināt pieskārties tām lietām, kuras man nedaudz palīdz sagatavot manas ausis, manas visas maņas un manus pirkstus šai te spontānai komponēšanai laikā un telpā. Tas, kā es parasti pieeju šai te improvizācijas trenēšanai, ir, es visbiežāk apsēdīšos pie ģitāras, paņemšu rokā savu instrumentu, un visticamāk es vienkārši sākšu spēlēt pilnīgi, ir angliski tāds vārds random, latviski tas būtu kaut kas pilnīgi, teiksim, uz dūlo, tā teikt. Es vienkārši paņemšu, piemēram, tas nav galīgi uz dūlo, es šo akordu jau biju savā dzīvē spēlējis, bet tas ir tas, kur man pirksti kaut kā automātiski gravitējās. Tātad es sākšu skatīties, ko es ar viņu varu darīt. Es vienkārši un, piemēram, tagad es jau nonāku līdz tādai vietai, kur man sāk parādīties, teiksim, ideja, kuru šis te materiāls, kurā es improvizācijas veidā nokļuvu, un man šī te ideja sāk sagādāt kaut kādas, teiksim, grūtības, un tas ir tieši šis te.
tātad ar šo te tā saucamo pull-offu. Okay. Tātad šāds te, un es jūtu, ka es vēlos šo te ideju, šo te zonu, šo te darbības zonu paplašināt. Es nevēlos tagad nospēlēt tikai šo ideju un iet atpakaļ pie kaut kā, ko es jau māku nospēlēt, bet es gribu tātad izpētīt, ko es ar šo te lietu varu darīt. Un es brīdinu, ka es neesmu tieši šo te sagatavojis priekš šīs te filmēšanas, tāpēc iespējams, ka ne viss ritēs ļoti veikli, bet, mēs esam vienā laivā, tā kā skatāmies, tātad, ko es ar viņu varu darīt. Pirmais, kas man nāk prātā, ir, tātad mēs atrodamies tādā kā, šis ir sol, teiksim, tas varētu būt gan sol minors, gan sol mažors. Šis ir sol ar tātad otro pakāpi iekšā, mēs nezinām, kas tas īsti ir. Es, piemēram, izvēlšos, ka mēs iesim sol mažoru virzienā. Tātad, ko es varu sākt darīt? Es varu sākt, teiksim, spēlēt šo te augšējo balsi pa gammas pakāpēm, piemēram, uz augšu, šādā veidā. Tādā veidā. Un tad iet uz nākamo stīgu. Tālāk es īsti nevar iet, lai gan var it kā mēģināt, bet tas jau paliek roku lauzoši. Un vēl uz pirmo stīgu, piemēram. Tas, ko jūs redzat, tas esmu paņēmis vienu tātad ritma paternu, tas laikam ir sanāk uz 7. Es varu arī paņemt vienkāršāku ritmu, piemēram, tātad šī te ideja, ka ir tas viens ritma paterns tā saucamais, tātad šablons, kurā mēs tad attiecīgi kustamies pa tām gammas pakāpēm. Bet kā jūs redzējāt, zemākā balss, šī te basa nots man palika uz vietas. Tagad nākamais, ko var darīt, teiksim, ar šādu te ideju, ir sākt arī tātad basu kustināt uz augšu, un to mēs varam darīt gan paliekot šajā pozīcijā, piemēram. Tālāk, kas augstāk vairs nevar iet. Tātad šis ir viens variants. Tātad pozīcijā nozīmē, ka mūsu roka paliek šeit, mēs nekustamies. Un otrs variants ir tātad... Un šādā veidā, vienā brīdī, iespējams, garlaicīga vingrināšanās, jo ļoti tāda mehāniska, tātad mēs vienkārši bez tāda muzikāla lielāka konteksta kaut kur kustamies, bet es jūtu, ka ja mēs sevi ierobežojam šādā te sistēmā, tad mēs nedrīkstam izdarīt kaut kādus mums ērtus risinājumus, teiksim, lai izbēgtu no situācijas, mums tiešām ir jāseko šim te likumam, un tādā veidā mēs vienkārši attīstam to, ko mēs tādā, teiksim, pavisam tādā intuitīvā veidā, mēs iespējams nemaz tā, mēs to nedarītu. Un piedāvājam vēl, šādā veidā mēs atklājam ļoti daudz jaunas krāsas, piemēram šis akords, liekas, ļoti skaists, teiksim, to tagad spēlē. Es jau jūtu, ka no šī, teiksim, jau var uzrakstīt, teiksim, dziesmu vai skaņdarbu. Šis ir tikai gammas ietvaros, tad mēs zinām sol mažors. Tas ir iekš šīm te notīm mēs kustamies. Vēl ir variants ignorēt jebkāda veida tonālo schēmu,
vienkārši sakot, teiksim, ko ģitāras grifs piedāvā. Piemēram, mums bija šī vecā labā ideja. Man ļoti interesē, kā viņš skaņies vienkārši to visu pārceļu vienu stīgu uz augšu. Un tādā veidā var nonākt vienkārši pie ļoti daudzām neparedzētām krāsām, kombinācijām, idejām, kuras mums varbūt nav obligāti gadu laikā, teiksim, iekautas mūsu ausīs. Tādā sakarībā tas, ko es silti iesaku darīt visiem, ir rakstīt savas tādas kā etīdes. Tātad etīdes tādu definīciju, tā kā perfekti es tagad neatkārtošu, nepateikšu, bet tas ir skaņdarbs, kurā tiek, teiksim, tā kā izpētīta kaut kāda viena tehnika, piemēram. Tas tā kā tāds vingrinājums skaņdarbs. Kamēr, teiksim, vingrinājums kā tāds varbūt tas varētu būt, piemēram, šis te varbūt vingrinājums. Tas varbūt ir vingrinājums, bet, teiksim, tā nebūs īsti etīde. Etīde būs kaut kas, kam būs iekšēji kaut kāda vismaz, teiksim, dramaturģija vai kaut kāda attīstība. Un tādā sakarā es varbūt varētu jums īsi nodemonstrēt, piemēram, ļoti īsu tādu manu etīdīti, kuru es sacerēju tanī laikā, kad es gribēju attīstīt savas labās rokas tehniku. Es sapratu to, ka man sanāk tīri spēlēt, piemēram, uz vienas stīgas, bet tanī brīdī, kad man jāsāk lēkāt pa stīgām, tad man parādījās, teiksim, dažādas grūtības. Un šajā etīdē arī es izpētīju dažādus akordus, dažādus trīsnošu akordus, iekļaujot tajos kādu brīvu stīgu. Es vienkārši nospēlēšu to etīdu, un varbūt, ja man kaut kas uznāks padomājis, varbūt tas pastāstīšu kaut ko par to. Tātad viņi iet šādi. Pēc tam viņi var spēlēt uz riņķi, un man liekas, ka man to būs jādara, jo, kā jau jūs dzirdējāt, kad es pārgāju atpakaļ uz šo akordu, es nevarēju nospiest kārtīgi šo te noti, man kaut kur spiedās garām. Bet šādu etīdi rakstot, pirmkārt, manā kaut kur smadzeņu daļā tika iekustināta radošā puse, jo daudz vienkāršāk būtu vienkārši spēlēt, piemēram, un tas, starp citu, arī labs vingrinājums. Uz šādas te bāzes ir šī te etīde rakstīta. Taču, jā, es gribēju atrast kaut kādas skaistas krāsas, un tātad meklējot viņas, es ticu, ka šī te radošā daļa tā kā attīstās, un es ticu, ka rakstot šādas te etīdes, jums nav viņas obligāti jāizraksta notīs, lai gan, ja interesē rakstīt notis, vispār komponēt ar notīm, tad šis ir labs veids, kā trenēties arī nošu rakstību. Bet vispār šādu te etīžu radīšana un spēlēšana, viņa
viņa super labi attīsta savu rokrakstu, jo viena no lietām, kas ir forša vispār improvizācijas mākslā, ir, ka katrs mūziķis atnāk un viņam katram ir savs stāsts un savas idejas, un tad tās visas idejas var triekties viena pret otru, un var rasties kaut kāds jauns kosmos, bet ir ļoti labi, ja katram tomēr ir šī te kaut kāda sava valoda, savas idejas, kuras ir ne tikai ideju līmenī, bet jau var arī viņas izspēlēt. Un tātad radot šādas te etīdes, šis te rokraksts attīstās un rakstot katru jauno etīdu un katru jauno ideju attīstot mūsos, mēs jau esam, mums jau tās smadzenes jau bišķiņi jau kustās tajā virzienā un piemēram, ja mēs esam situācijā, kur mēs improvizējam ar citiem cilvēkiem un mums atnāk kaut kāda jauna ideja, mēs jau esam sevi pieredzinājuši uz vietas kaut ko no šīs te idejas radīt, un mums ir kaut kāda palete ar tehnikām, kuras mēs tad varam tādā brīdī pielietot. Ģitārai ir tonalitātes, kuras ir kaut kādā ziņā, negluži parocīgākas, bet viņas ir tādas vairāk lietotas, līdz ar to ērtākas un pazīstamākas, kā piemēram droši vien mi minors, kā mēs droši vien ļoti daudz zinām, mi minora pentatonika. Vai do mažors, vai sol mažors. Bet, protams, ir vēl ļoti daudz citas tonalitātes, ar kurām mēs saskaroties nedaudz varbūt apmaldamies uz grifa. Lai šādu problēmu mazinātu, tas, ko es esmu daudz darījis, ir patiesībā vienkārši brutāli spēlēt gammas, un es šoreiz paņemšu tādu gammu kā sol bemol mažors. Attāla tonalitāte no salīdzinājumā ar, piemēram, do mažoru, tad sol mažors. Tas, ko man patīk darīt, ir, piemēram, vienkārši taisīt gammu vingrinājumus un tos spēlēt gan tātad pozīcijā, atstājot roku šajā te vienā vietā, gan virzoties līdz augstākai iespējamai ladai un atpakaļ. Patiesībā tas, ko man patīk darīt, ir katru reizi kaut kādu jaunu gammas vingrinājumu vai nu pašam izdomāt, vai paņemt no kādas transkripcijas. Transkripcija tātad ir, kad mēs visbiežāk tas nozīmē, ka mēs notranskribējam, tātad noceļam no ieraksta kādu solo vai kādu melodiju, ņemt šīs te gammu vingrinājumu idejas no citurienes. Bet šajā gadījumā es varbūt paņemšu kaut kādu, teiksim, kaut vai šādu te, tātad pirma 4 notis uz augšu. Un pēc tam nākamais mēs sākam no nākamās gammas nos, tātad sol bemol, tātad pirmā nots ir sol bemol, la bemol, si bemol, do bemol, kas ir tas pats, kas si. Un nākamā tad būs pēc sol bemol, būs la bemol, tātad tas skan šādi. Es te bišķiņ izkustējos no pozīcijas, tas ir tā, laikam nedrīkstēja darīt. Bet vienmēr sakot, šādi te spēlēt uz augšu un tad, teiksim, uz leju. Un tas ir viens variants, ka mēs spēlējam tātad pozīcijā. Nākamais ir, mēs jau negribam visu savu dzīvi pavadīt ar rokām šeit. Mēs gribam brīvi lēkāt pa grifu, kur mums vien ķermenis vēlās. Tātad nākamais variants ir spēlēt, teiksim, uz vienas stīgas. Tas pats uz nākamās. Tātad no pirmās iespējamās notas šajā te sol bemol mažorā. Nākamais solis ir šos divus virzienus apvienot vienā. Tātad gan, ka mēs kustamies pa stīgām,
pamazām uz augšu, no zemākās uz augstāko. Gan arī, ka mēs kustamies no grifa apakšas uz augšu un attiecīgi arī atpakaļ. Un viens no vingrinājumiem, ko man ļoti patīk darīt, ir spēlēt tātad gammu no zemākās tās iespējamās nots līdz augstākajai tās iespējamajai notī un atpakaļ. Un ko es tagad arī nodemonstrēšu. Tātad mēs vēl ar vienu esam sol bemol mažorā. Tātad. Un sol bemol mažorā mums pirmā, tātad viszemākā iespējamā nots ir fā, kas ir 7. pakāpe sol bemol mažoram. Tātad. Un te jau, protams, ir miljons dažādas variācijas, kā mēs varam kurā brīdī pārslēgties uz nākamo stīgu, kurā brīdī mēs varam pāriet uz nākamo pozīciju. To es atstāju jūsu ziņā katram izvēlēties, un patiesībā es arī katru reizi patiesībā viņu spēlēju savādākā veidā. Nākamais, ko var darīt ar šo vingrinājumu, un patiesībā šo man ļoti silti ieteica darīt ģitārists Kurts Rozenvinkels, pie kura es pamācījos kādu laiku, ir spēlēt tieši šādā veidā gammas tātad pa kvintu apli. Un tātad mēs sāktu, piemēram, mēs varam sākt no tā paša sol bemola, bet, pieņemsim, sāksim no basica, sāksim no do mažora zemākās notas ģitāras, kustēsimies uz augšu, un tādā brīdī, kad mēs būsim nospēlējuši augstāko do mažora noti, mēs pārslēdzamies pa kvintu apli, piemēram, mēs iesim pa kvintu apli uz leju. Tātad nākamā tātad tonalitāte, kurā mēs būsim, būs fā mažors, tieši tā. Tātad do, fā, si bemol, mi bemol, labo. Mēs zinām, kas ir kvintu aplis, ja nezinām, droši ieguglējam, YouTube ir pilns ar teoriju vingrinājums. Tātad sākam ar do mažoru, ejam uz augšu, tad, kad ejam uz leju, mēs jau esam fā mažorā. Kad mēs esam lejā, ejam atkal uz augšu, mēs būsim jau si bemol mažorā, un tas skan šādi. Un tādā garā, tad es biju tagad nokļūst līdz si mažoram, man vēl bija pāris mažoram jāiziet cauri, bet es ceru, ka ideju jūs sapratāt. Un šādā veidā mēs attīstam gan vienkārši gan pārslēgšanos mūsu smadzenēs no vienas tonalitātes uz otru, kas reizēm, it sevišķi uz ģitāras, var būt tā kā nedaudz sarežģīti, jo mums nav vienkārši 7 notis kā uz klavierēm, kuras vienkārši pēc tam atkārtojās. Mums tomēr šī te viena tonalitāte ir vienkārši viss šis te rēbus. Tātad mēs iemācāmies pārslēgties no viena rēbusa uz otru. Un otrkārt mēs vienkārši iemācāmies ne tikai redzēt, bet arī pa viņu, mēs iemācāmies kontrolēt savus pirkstus, lai pa viņu brīvi pārvietotos. Tā kā šis ir brīnišķīgs vingrinājums. Un kā jau es pirms tam minēju, man ļoti patīk veidot savus gammu vingrinājumus, un tie var būt tiešām pilnīgi jebkādi. Piemēram, es nesen iemācījos spēlēt Johna Coltrane solo uz skaņdarba My Shining Hour, un tas solo sākas šādi. Tāda ir tā pirmā frāze. Šī pirmā frāze jau piedāvā tik daudz vingrinājumus un tik daudz iespējas, ko ar viņu darīt. Piemēram, kā jūs dzirdat, es viņu pats ļoti labi neprotu nospēlēt, man viņu vajadzētu vēl pavingrināties, bet tātad šo te var vest cauri gammai, piemēram.
Un tādā garā, un, protams, visām tonalitātēm cauri un tādā veidā. Un katru frāzi var tātad vest cauri gammai, un es viņu šobrīd, tas, ko es darīju, viņu vedu pa solim diatoniski, pa gammu uz augšu, bet viņu var arī pēc tam nākamajā brīdī teikt, hei, es viņu vedīšu pa tercām uz augšu, piemēram. Vai pa sekundām uz leju. Lūk, un te jau sāk pamazām šis izklausīties pēc kāda Johana Sebastiana Bacha vai kaut kā tam līdzīga, un to arī es ļoti silti iesaku to mūziku papētīt, jo tā ir pilna ar muzikālajām bagātībām. Un arī no Johana Sebastiana Bacha mūzikas esmu ļoti daudz ņēmis šādus te fragmentus, kurus tad attiecīgi gan sistemātiski vest cauri gammām, gan arī pašam veidot savus vingrinājumus. Mēs esam apskatījušies dažādus veidus, kā vingrināties, kaut kādas gammas un idejas, bet beigās jau paliek jautājums, kāda no tā visa ir jēga. Un jēga ir tāda, ka pēc tam tādā spēlēšanas vai improvizācijas situācijā mēs varam šīs te mūsu iemaņas tātad izmantot. Un es centīšos kaut kādā veidā varbūt nedaudz nodemonstrēt, kā es vismaz daļu no tā, ko es tā kā nedaudz aptaustīju šajā video, kā es šo varu iesaistīt kaut kādā, cerams, daudz maz sakarīgā improvizācijā. Tādā garā. Noteikti, ka ir labākas versijas, kā šīs te idejas inkorporēt improvizācijā, bet tas bija tāds neliels ieskats, ko tātad, kā var trenēties un kā šos te lietas, ko mēs trenējamies, kā to var inkorporēt kaut kādā realistiskā mūzikā. Paldies!